Thank you very much, Dennis. And I greet you in the precious name of our Lord Jesus Christ. Un es paldies Varunam, un arī es gribu visus jūs sveicināt dārgā kunga Jēzus Kristus vārdā. We're very thankful for all the welcome we've experienced over the last couple of days here in Latvijā. Un es gribu teikt paldies par to labvēlību, ko mēs esam piedzīvojuši šajās dažās dienās, kā esam šajā zemē. And it's been always a privilege to come here. Vienmēr tā ir tāda īpaša priekštiesība, kad mēs varam atbraukt šeit. Well, to share the Word of God. Lai dalītos ar Dievu vārdu. But also to share what God has done in our lives and our countries. Lai arī dalītos ar to, ko Dievs ir darījis mūsu dzīvē un arī mūsu zemē. And now we both work for the mission. Mēs abi darbojamies misijā, which is called KwaSizabantu. Un šīs misijas nosaukums ir KwaSizabantu. It's a Zulu name, and I know, appreciate in Europe, it's a very nearly unpronounceable name. Un tas ir Zulu tautas vārds, un Eiropā cilvēkiem tas liekas pat grūti un pat neiespējami izrunāt. Now I have someone from the administration on the phone, and they just try to read it. Un bija kāds cilvēks, kas no vadības gribēja mēģināt izlasīt šo te vārdu. I just try to help them. Un tad es mēģinu palīdzēt. Just tell them what it is. Pastāstot to, kāds vārds nozīmē. But the meaning of it is the place where people get help. Bet šī vārda KwaSizabantu nozīme ir vieta, kur palīdz cilvēkiem. And having been in Berlin for more than 20 years. Un es dzīvoju vairāk kā 20 gadus Berlīnē. Being faced with many problems around us. Un esmu saskāries ar ļoti daudzām problēmām, kas ir apkārt mums. I also had to learn that there is no real help to people unless they come to Jesus. Un es varēju saprast tādu lietu, ka cilvēkiem viņi neatrod īstu palīdzību līdz tam brīdim, kamēr viņi nenāk pie Jēzus Kristus. Bring all their problems to the cross. Un ja viņi tikai tad, ja viņi atnes savas problēmas visas pie krusta. And so I realized that wherever you go in this world, un es saprotu, ka laiku mēs arī nedodos šajā pasaulē. We as human beings have all of us the same problems. We might be differently colored. Mums kā cilvēkiem, cilvēcīgām būtnēm ir vienmēr līdzīgas problēmas, varbūt tās ir dažādās izpausmēs vai krāsās. But the essence of it is the problem of the heart, problem. Un tā problēmas pat sirds, vai tā ir, kad, angļu valodā tas teiciens ļoti labi skan, bet latviešu valodā kā viņi varētu pārtulkot, es tā īsti nezinu, bet problēmas būtība ir tajā, kad problēma ir sirdī. And unless we let the creator of the heart to work in it and heal it, problems will be solved. Un līdz tam brīdim, kamēr mēs neatļaujam, lai radītājs, kas ir radījis cilvēku, darbojās mūsu sirdīs, tās sirds problēma netiek atrisināta. And actually, when we came, kind of forward with the aircraft into the airport, I was looking down. It was a couple of days ago. Dažas dienas atpakaļ, kad es sēdēju lidmašīnā un skatījos tur apkārt. And I thought it's interesting, just looking at the houses. Skatīties no lidmašīnas uz tām mājām. It seems that life is getting better here in Latvia as well. Kad dzīve šeit Latvijā kļūst arī labāk arī šeit. Better in the sense of that people obviously can build their houses. Tādā nozīmē, ka cilvēkiem rodas iespējas uzbūvēt labākas mājas. And
living box. Un tad, kad mēs mēģinājām Rīgā atrast apstāšanās vietu, kur varētu apstāties ar mašīnu. It was very hard to find one. Un īstenībā bija diezgan grūti atrast vietu, kur apstādāt mašīnu. Because there were so many cars around. Jo bija tik ļoti daudz mašīnas tur apkārtējā vietā. Now that tells us that God in His mercy also blesses people here. Un tas mums stāsta par to, ka Dievs savā žēlastībā arī svētī cilvēkus šeit. The question is, what's the spiritual life? What's the spiritual condition? Bet vienmēr jautājums paliek par to, kāds ir garīgais stāvoklis. And as Vienas said, the topic is redeeming the time. Kā jau es pieminēju, tā tēma ir izmantot laiku, izmantojot laiku. The question also is, do we understand what kind of time we live? Un jautājums arī tāds, vai mēs vispār saprotam to, kādā laikā mēs dzīvojam, vai kādā laikmetā mēs dzīvojam. Here in Latvia it's probably a little bit different, but in Germany, especially in the last 12 months probably, we've been through quite a lot of changing times. Un pēdējās mēnešos, īpaši pie mums Vācijā, mēs esam piedzīvojuši diezgan lielas pārmaiņas šajā laikā. Undermining also the feeling of absolute security people live in. Un tas ir tā kā izjaucis drošības sajūtu cilvēkos, to drošības sajūtu, kurā mēs dzīvojam. Till probably September, October last year. Piemēram, pagājušā gada septembrī, oktobrī. All those terror attacks which happened around the world. Visas tās terorista notikumi ar teroraktiem visā pasaulē. They appear to be so far away, even if it happened in London or Paris. Viņi likās mums tik ļoti tālu, un pat ja viņi notikās kaut kur Parīzē vai Londonā. We as Jews thought, well, it's still not us. Mēs kā vācieši domājam, tas, protams, neatiecās uz mums. And yet, all of a sudden, bet pēkšņi, it's also affecting us. Pēkšņi tas iespaido arī mūs. And really, literally can feel the fear in people's minds and hearts. Un pēkšņi jūs pat burtiski varat just, kā tas ir satraucis un kā tas darīs nemierīgus cilvēku prātus. And yes, people see the answers. Un jā, cilvēki sāk meklēt atbildes. But they cannot find them and all the politics and whatever the society has created in terms of philosophy and their own wisdom. Un viņi nevar šīs atbildes atrast tajā politikā vai tajā filosofijā, kas ir radījusi visu šīs lietas. And so far, I think the topic for those days is very much, let's say, on the point. Un tādēļ šī tēma ir ļoti trāpīga, tā kā punkts uz I. It is time for us Europeans to wake up. Jo tas ir laiks, kurā mums Eiropiešiem ir beidzot jāatmožās. For us in the West. Un arī pie mums rietumos. Because people seek answers. Jo cilvēki meklē atbildes. And the real answers are in the Word of God. Bet īsta atbilde ir tikai atrodama Dieva vārdā. And if maybe the condition here in Latvia is slightly different at the moment. Varbūt šajā mirklī Latvijā situācija ir nedaudz atšķirīga. If the spiritual condition doesn't change. Bet ja garīgais stāvoklis nemainīsies. All the other problems as we now have in the West will come over here as well. Visas tās problēmas, kas mums ir rietumu zemēs, visas tās problēmas atnāks arī šeit. And on the other hand, we can be thankful, and I think it is, I'm certain, it is a sign of God's mercy. Un otrs puses mēs varam būt ļoti pateicīgi par to, ka tas ir Dieva žēlastības zīme. And He shakes us and tries to wake up. Jo Viņš savu to mūs sapurina un liek mums atmosties. And if we go to Efeziešiem 5, ja mēs atveram Efeziešu vēstuli 5. nodaļu, where actually the topic of the days has been taken,
No kurienes ir paņemts šodien tas tēma? It says in verse 14, Un tur 14. pantā ir tā rakstīts. Awake, you who sleep, arise from the dead, and Christ will give you light. Uzmosties, kas guli, un celies augšā no miroņiem, tad atspīdēs tev Kristus. See then that you walk circumspectly, not as fools, but as wise. Tad nu raugieties nopietni uz to, kā dzīvojat, nevis kā negudri, bet kā gudri. Redeeming the time, because the days are evil. Therefore, do not be unwise, but understand what the will of God is. Izmantojiet laiku, jo šīs dienas ir ļaunas. Tāpēc nepadodieties neprātam, bet centieties saprast, kāds ir jūsu kunga prāts. And he has drawn several points. The one I already mentioned, we have to wake up. Un te ir vairāk punkti minēti, un vienu jau es jau pieminēju. Uzmostieties. And if the Lord lets those things happen, which appear in our eyes evil and they are, Un ja Dievs atļauj mums ieraudzīt tās lietas, kas ir ļaunas, and people are mūsu acīs, being killed or suffer, un ja cilvēki tiek nogalināti un cieši, then I think it's also because there is no other means, obviously God has, but to go to this extreme. Tātad tas nozīmē, ka Dievam nav cita līdzekļa, kā doties uz šādiem ekstremālām lietām. To call us to wake up. Lai aicinātu mūs atmosties beidzot. I remember we had been running a radio program in Berlin. Mēs Berlīnē mums ir iespēja veidot radio raidījumu on evangelistic topics. Par evaņģeliskiem kristīgiem tematiem. And we had at the beginning of the 1 hour program, Un tur šīs 1 stundas programmas sākumā we had like a pulse, just a small story. Tas ir pašā sākumā mēs dodam tādu kā stāstu vai kā tādu impulsu. With an evangelistic or kurā ir kāds tāds evaņģelizējošs tāds sakne iekšā. And one day there was a story. There was a boy who had a disabled brother. Un viendien mēs izmantojam tādu stāstu notikumu, kur kādam zēnam bija brālis, kurš bija ar invaliditāti. And this disabled boy, or actually the family, was obviously not wealthy enough to have their own car. Šī ģimene nebija tik turīga, lai viņi varētu iegādāties paši savu mašīnu. But the dream of this disabled boy was to be taken somewhere in a sports car, somewhere around the blocks. Un tam zēnam, kurš bija ar invaliditāti, viņam bija tāda vēlēšanās un sapnis, ka kāds varētu ar sporta mašīnu kaut kur vest apkārt. Remember correctly, I think it was the birthday of this boy. Ja es pareizi atceros, tad tas bija šī zēna dzimšanas dienā. So his brother was seeking for possibility to somehow fulfill this dream. Un viņa tas brālis meklēja kādu iespēju, kā viņš varētu piepildīt šīm otrā brāļa vēlēšanās. And so he got out on the sidewalk with the wheelchair. Un viņš izgāja uz trotuāra kopā ar šo te brāli tādā ritiņkrēslā. Just tried to stop the car. Un mēģināja vienkārši apstādināt kādu mašīnu. But all of them were just speeding by. Bet visas mašīnas brauc vienkārši garām. And then there was a young man who was driving his sports car. Un tur bija kāds jauns cilvēks, kas brauc ar savu sporta mašīnu. He had a new car. It was a quite expensive one. Un viņam bija ļoti dārga mašīna, tāda ļoti laba. What he had bought from, saved some money. Un kur viņš bija nopircis par to, ka viņš bija sakrājis šo naudu. And it was
was a loud bang. Un pēkšņi bija tāds ļoti liels trieciens. The door of his car, and he just slammed the brakes and stopped. Un viņš nobremzēja un apstājās. He jumped out in his anger. Un viņš tad laikam kā bija sitiens pa viņu durvīm, un viņš izlec laukā no tās mašīnas. And he turned around the car and saw a big dent in the door of his car. Dent? Dent. Jā, punch. Tad viņš pēkšņi ieraudzīja, ka viņa tajās durvīs ir liels tāds buns iesists iekšā, uz iekšu. Then he saw someone throwing a brick into his car. Un tad viņš pēkšņi ieraudzīja to cilvēku, kas uz viņu mašīnu bija metis ar ķieģeli. And then he saw this poor boy standing. Un tad viņš ieraudzīja šo nabadzīgo zēnu, kas stāvēja. He said, "Are you mad? What have you done?" Viņš teica, vai tu esi traks, ko tu esi izdarījis? And the tears were already running. Un viņam asaras bija. He said, "That was my last chance to stop someone." Viņš teica, tā bija man pēdējā iespēja apstādināt kādu. He said, "What happened?" Bet kas notic? And then he explained to him. Un tā viņš viņam izskaidroja. His disabled brother would like to take him from his car. Viņš teica, mans brālis, kurš ir invalīda ratiņos, viņš vēlās arī ar šo mašīnu izbraukt. And that broke the heart of this young man. Un šis notikums tā kā salauza sirdi tam braucējam. He had taken the boy, put it in his car, Un viņš paņēma šo zēnu, ielika savā mašīnā. drove him proudly through the streets of the town. Un viņš viņu lepni izveda caur visā pilsētas ielā. And he kept the dent in the door Un viņš saglabāja šo te bukti, kas bija viņa durvīs. as a sign, as a reminder that he has to be patient and has to be love to love to other people. Viņš gribēja saglabāt šo lietu kā zīmi, ka viņam ir jābūt iecietīgam un mīlestību pret citiem. And very often it appears to me that God also has to throw a brick into our life. Bet ļoti bieži tas man atgādina arī to, ka Dievs arī sviež kādu akmeni uz manām durvīm. That we wake up Lai mēs pamostos. out of maybe for a life which seems to be so secure. Pamostos no dzīves, kur mums šķietam liekas tik droši ir. And realize that we have to live lives. Un apzināties to, ka mums ir jādzīvo gudri, sapratīgi. Now, having read about the wisdom, I thought, what is wisdom? Un ja mēs lasījām par to, kad ir par gudrību, jāuzdod jautājums, kas tad ir gudrība? In Germany, we have a committee of wise men. Vācijā mums ir kādu gudru cilvēku padomu vai komiteju. Who are the advisors of our government. Un šie cilvēki dod padomus kā valdības cilvēkiem. And once a year, they come together and they talk about what is the future. Un vienreiz gadā šie cilvēki sanāk kopā un spriež par to, ko par nākotni. And they advise them Viņi dod padomus viņiem, what they shall be doing. kas viņiem ir jādara. That's not the wisdom the Word of God speaks about. Bet tā nav gudrība, par ko Dieva vārds runā. They're probably very, very educated. Iespējams, viņi ir ļoti, ļoti augsti izglītoti. They are kind of the top minds in Germany. Iespējams, tie ir top intelektuāļi Vācijā. But in Proverbs 9, verse 10, it says, "The fear of God is the beginning of all wisdom." Salamāna pamācībās 9. nodaļā 10. pantā rakstīts, ka Dieva bijība ir visas gudrības sākums. And the knowledge of the Holy One is understanding. Un izpratne par to, kas ir svēts, tā ir atzīšana vai atziņa. So the question also is, do we understand the time we live?
Un jautājums parādās par to, vai mēs saprotam laiku, kurā mēs dzīvojam. Do we understand what God wants to tell us through all those what's happening around us? Vai mēs saprotam to, ko Dievs grib mums pateikt ar notikumiem, kas notiek? If your colleagues or neighbors are, well, not very friendly to you, Ja tavu kolēģi vai tavu darbiedri nav pārāk draudzīgi pret tevi, do you understand what God tries to tell you? vai tu saproti, ko Dievs ar to grib tev pateikt? There are problems in the family with the children, between husband and wife. Ja ģimenē parādās problēmas starp vīru un sievu, Do you understand where it comes from? vai mēs saprotam, no kurienes tas rodās? If my child misbehaved, Ja mans bērns uzvedās ne tā, kā vajadzētu, is it because the child has learned something or picked up someone in kindergarten? vai tas ir tāpēc, ka šis bērns ir kaut ko paņēmis no bērndārs, ko nevajag, Or brought something from school and the whole society and the school is guilty of not teaching the right values? vai tas ir tāpēc, ka viņš skolā kaut ko ir pieņēmis un visa pārējā sabiedrība ir vainīga par to, ka viņi nemāca mūsu bērnus. Do I have to question myself? Bet man jāuzdod jautājums arī pašam par sevi. Have I given my child everything it needs to Vai esmu devis saviem bērniem to, kas viņam ir vajadzīgs? understand what's right and what's Un wrong? vai esmu devis viņiem to, lai viņi varētu saprast, kas ir labs un kas ir slikts? To distinguish between right and wrong Lai viņi varētu atšķirt to, kas ir starp labu un ļaunu. and depart from the wrong. Un lai viņi varētu iet projām no tā, kas ir slikts un ļauns. And then also the understanding of the will of God. Un tad Dieva gribas saprašana. What does God want to do in my life? Ko Dievs vēlas darīt manā dzīvē? Why has He put me where I am? Kāpēc viņš ir ielicis man tajā vietā, kur es atrodos? And can He work through me what He wants to do? Vai viņš var darboties caur mani un strādāt tā, kā viņš to vēlas? As a young person, do I understand what the will of God is? Vai es kā jauns cilvēks saprotu to, kāda ir Dieva griba priekš manis? Man of God once said, sometimes he has the impression that some young men hear the voice of God only once. Un kāds cilvēks vienreiz teica, ka jauns cilvēks dzird Dieva balsi tikai vienreiz dzīvē. When they see a young lady that basically ignores a desire them to marry, Un tas notiekās tad, kad viņš ierauga kādu jaunu sievieti, un tas aizdedzina viņu vēlmu apprecēties. and then they start looking in the Word of God, Un tad viņš sāk meklēt Dievu vārdā, and they find all the verses which confirm that he has to marry this lady. un tad viņš mēģina atrast pilnīgi visas raksturvietas, kas Bībelē rakstīts par to, ka viņam jāprecās tieši ar šo meiteni. And once they get married, Un tad, kad viņš apprecās, after a couple of years, they will suddenly get an idea, un pēc pāris gadiem viņiem rodās kāda ideja, oh, probably it wasn't really the will of God. tad pēkšņi rodās tā doma, ka varbūt tā nemaz nebija īsti Dieva griba. And they realized this lady is probably not as easy as they thought before. Un pēkšņi viņš sāk apzinājās, ka varbūt šī sieviete nemaz nebija tik, ar šo sievieti nav tik viegli mums dzīvot. And, well, all things become so difficult. Un pēkšņi visas lietas kļūst tik ļoti sarežģītas. And then this young man doesn't hear the voice of God anymore. Un pēkšņi šis jaunais cilvēks vairs nedzird Dievu balsi vairāk. And wonders whether God has departed somewhere. Un brīnās par to, kur Dievs ir palicis. I mean, the same applies to young ladies as well. Un tas pats attiecās, protams, arī uz jaunām sievietēm. I remember one case where a young man came and said, I need to marry you. Es atceros, ka vienreiz viens jaunietis atnāca viens un teica, man vajag apprecēties. And I said, Es teicu, no. whom shall we marry?
Un ko tu gribi, kur tu gribi apprecēties? Well, I need to find a lady. Man jāatrod kāda meitene. Didn't you think of that God wants you to marry? Don't you think that if you want to get married, that God wants you? Bet vai tu domā, ka Dievs vēlās, lai tu apprecētos? That He has prepared somewhere a lady. You don't have to seek for her. Ja Dievs ir sagatavojis kādu meiteni priekš tev nav jāsteig apkārt meklējumam. And he is, well, carried on. Un viņš turpināja savas domas. In the meantime, I never got married, but how that happened, I wasn't involved. Bet, viņš galā viņš apprecējās arī, bet, kā tur viss tas notikās, es vairs neesmu tā informēts par to, tur es nebiju iesaistīts. I only can pray that the Lord uses this marriage to prepare them both, change them both into the image of Christ. Es tikai vēl lūgu Dievu par to, lai Dievs pārveido viņas abas divas Kristus līdzībā. Because that's the only purpose of the marriage, of the own. Obviously, it's also to bring children into this world. Tātad, jo laulības viens no mērķiem ir kļūt līdzīgākiem Kristum, bet, protams, arī, lai bērni dzimtu. The main purpose is, through the marriage, to prepare both, or change them into the image of Christ. Bet laulības galvenais mērķis, lai cilvēks tiktu pārveidots Kristus līdzībā. Now, understanding also God's will. Un attiecībā uz Dievu gribu. In a epistle Paul has written to Timothy, Un savā vēstulē, kur Pāvils rakstīja Timotejam, it says that it's the will of God that all people are saved. viņš raksta par to, ka tā ir Dieva griba, lai visi cilvēki tiktu izglābti. But God is a holy God. Bet Dievs ir svēts Dievs. And the salvation is not just something cheap. Bet glābšana līdz ar to nav kaut kas ļoti lēts. God himself has paid the highest price. Dievs pats ir samaksājis visaugstāko cenu. He, as the creator of the whole universe, could pay. Viņš kā visa universa radītājs varēja maksāt. And having paid this price for us, Un pat cik viņš ir samaksājis šo visaugstāko cenu, we cannot lower that. priekš mums mēs to nevaram pazemināt. We can assume that God will somehow just be not so attentive to how we are and what we do. Un mēs nevaram cerēt, ka Dievs pazeminās šo te prasību, neskatīsies uz to, kādi mēs esam un ko mēs darām. And just close his eyes and just let us go into heaven. Un viņš vienkārši pievērs acis un atļaus, dodieties uz debesīm. Unless we've been to the cross. Ja mēs nebūsim nonākuši pie krusta, Unless we've been cleansed by the blood of Jesus Christ. ja mēs nebūsim šķīstīti Jēzus Kristus asinīs, Unless we've been cleansed there. ja mēs tur nebūsim šķīstījušies. And having been there, we have to carry that message further to other people. Bet ja mēs esam tur bijuši, tad mums arī šī vēsts ir jānes tālāk citiem cilvēkiem. And there are so many people around us Un mums apkārt ir ļoti daudz cilvēku, who do not know the Lord Jesus, kuri nepazīst kungu Jēzu, who even curse the name. kur varbūt pat viņu vārdu zaimo. But will those people see Christ in me? Bet vai šie cilvēki var ieraudzīt Kristu manī? In John chapter 1 it says, Jāņa evaņģēlija 1. nodaļā tur rakstīts:
And the Word became flesh. Rakstīts vārds kļuva miesa. The question is, has this Word become flesh in me? Un jautājums parādās par to, vai šis vārds kļuvis ar miesu manī, vai realizējies. Is it visible? Vai tas ir redzams? You cannot hide the town on a mountaintop. Mēs nekādīgi nevaram noslēpt pilsētu, kas atrodas kalnu galotnē. So I cannot hide Christ. Tāpat arī es nevaru noslēpt Kristu, if He's really in me. Ja viņš patiešām atrodas manī. And that's what people are looking for. Un tas ir tas, ko cilvēki meklē. They want to see a genuine faith. Viņi vēlās redzēt patiesu, īstu ticību. Nothing superficial. Neko tādu virspusēju vieglu. They want to see something, goes well beyond what human beings are. Viņi grib redzēt kaut ko tādu, kas iet vairāk nekā parastiem cilvēkiem. Not something lifted off this earth, but a real faith they can. Ne kaut ko tādu, kas ir atrauc no šīs zemes, bet reāli īsta ticība. Experience, and that is something God is offering us. Pieredze, ko Dievs mums dāvā. But we have to purify our hearts. Bet viņam ir pirms tam jāšķīst mūsu sirds. So that He can live in us. Lai viņš varētu dzīvot mūsos. And that is a progressive process. Un tas ir arī attīstošs process, uz priekšējošs process. God goes with us from one step to the other. Dievs iet kopā ar mums no vienas soļa uz nākošo soli. I remember when I came to the cross the first time. Es atceros par to brīdi, kad es nācu pie krusta pirmoreiz. And had things in my heart which were very visible to the outside world. Un manā sirdī bija lietas, kuras bija ļoti acīm redzamas cilvēkiem no šīs pasaules. And I had to bring them to the cross. Un man tas bija jāatnes pie krusta. The Lord really freed me from that. Un tas kungs atbrīvoja man patiešām no šīm lietām. Things which I was struggling with for years, not even being a believer, but knew it was wrong. Lietas, ar kurām es cīnījos gadiem, kaut gan es nebiju ticīgs, bet es jau zināju savā sirdī, ka tās ir nepareizas aplomas. I had no victory yet after just bringing to light. Un man nebija uzvara pār tām. Man vajadzēja tās nest vienkārši gaismā. With the counsel, with the witness. Kopā ar kādu cilvēku, kas bija liecinieks tam. And when he prayed, un kad viņš lūdz Dievu, it was gone. Pēkšņi šīs lietas var bija pagājusi, aizgājusi. Viņi vairs nebija klātesoši. And sometimes people come and go, why do I have to confess it in the presence of a counselor? Dažreiz cilvēki nāk un jautā tāds jautājums, kāpēc man vajadzīgs ir kāds grēks atzīt dvēseli kopēji vai padomdevēji priekšā? Well, if the devil comes back and tries to convince you, ja valsts nāk atpakaļ un cenšas tev pārliecināt, you are so bad and you are guilty of so many things. Tu esi tik slikts un tu esi vainīgs tik daudzās lietās. Those things which are brought to light with a witness. Tās lietas, kas ir iznestas gaismā kopā ar kādu cilvēku, kas ir liecinieks. Yes, the Word of God says, Dieva vārds saka, God has forgiven. Dievs viņš to ir piedevis. And when He has forgiven, ja Dievs to ir piedevis, He has forgotten. Viņš to ir aizmirsis. It has been drawn somewhere in the deepest side of the sea. Tas ir iemests visdziļākajā jūras vietā. So the darkness has no right anymore. Tā, ka tumsē vairs nav nekādas tiesības par mani. But I must have left it behind me. Un tādēļ viņam tas ir jāatstāja. It doesn't help if I confess my sin and the very next day bring it back again. Tas man nepalīdz, ja es kādā grēkā atzīstos, bet nākošā dienā to atkal valku atpakaļ. But if I confess it wholeheartedly,
Bet ja es to no visas sirds nožēloju un atzīstu, the Lord is faithful and forgives. tad tas kungs ir uzticams un piedod. He cleanses us, as it says in Tad viņš šķīstī mūs, kā viņš to saka, pirmajā Jāņa vēstulē. Now the other thing is redeeming the time. I think I concluded that. Un ir vēl kāda lieta, kas ir saistībā ar laika izmantošanu, un to es gribētu arī noslēgt. Psalm 90, verse 12, it says, 90. psalmā, 12. pantā. So teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom. Tur rakstīts tā ir: māci mums mūsu dienas tā skaitīt, ka mēs gudru sirdi dabūjam. In other words, we have to think that we won't live forever on this earth. Citiem vārdiem sakot, mums ir jāmācās saprast, ka mēs nedzīvosim šeit šīs zemes mūžīgi. And there will come a day where we have to face the Lord. Un pienāks kāda diena, kad mums jāstājās Dieva priekšā. And the question is everything in the Word of God? Un tad jautājums ir par to, vai viss ir Dieva gaismā, Is everything brought to the cross? vai visas lietas ir atnestas pie krusta, Has everything been forgiven? vai visas lietas ir piedotas. Have I forgiven everybody? Vai es pats esmu piedevis ikvienam cilvēkam šajā pasaulē? Because if I want to enter heaven, Jo, ja es vēlos iekļūt debesīs, and there might be a person whom I haven't forgiven, un tur varbūt priekšā būs kāds cilvēks, kuram es neesmu piedevis, how can I meet this person? kā es varēšu tur viņu satikt? And all I've read about heaven in this Word of God, Un viss, ko esmu lasījis šajā Dieva vārdā, nowhere says that one person will be set somewhere in one corner of heaven's kingdom, un tur nav rakstīts, ka kāds cilvēks varēs atrasties debesu valstības kaut kur tur vienā stūrī, and the other one whom I won't meet for whatever in my life will be put somewhere, I don't know, on the other side of heaven so that we never ever get across. Un otrs cilvēks, tas kuram es nevaru piedot, ka viņš atradīsies debesu otrā pusītē, un tā, lai mēs nekad mūžīgi nesatiktos. Who are only in heaven are only volunteers. Debesīs atradīsies vienīgi brīvprātīgie. Who want to enter heaven. Tie, kas vēlējās iekļūt debesīs. And who have forgiven everybody. Tie, kur ir piedevuši ikvienam. Because I didn't know the person who hurt me, whether this person will enter heaven one day. Jo tas cilvēks, kuram es piedodu, es nezinu, vai viņš nokļūs debesīs. Even King Manasseh, we did a lot of atrocities. Pat ķēniņš Manase, kurš izdarīja tik ļoti daudz pretīgas lietas, He humbled. He broken. viņš pazemojās un viņš bija salauzts, Because he saw himself in the Lord of God. jo viņš pēkšņi ieraudzīja sevi Dieva gaismā. So much more. Even in churches are so many strifes and Un pat arī draudzēs mēs ievērām, ka daudz cilvēku strīdās savstarpēji. unforgiveness. Un ir ļoti liela nepiedošana. So how can we enter if I haven't forgiven Kā es tad iešu debesīs, ja es viņam neesmu piedevis? anyone of this world? Ikvienam cilvēkam neesmu piedevis. And if the Lord had allowed it to happen, that it had been hurt, Ja Dievs to ir pieļāvis, kad es tieku ievainots ar kādu cilvēku, He let it happen for a certain purpose, tad viņš ir atļāvis šai lietai notikt ar kādu mērķi, to teach me lai mācītu mani, to count my days, lai mācītu skaitīt manas dienas, get a heart of wisdom, lai es iegūtu gudru sirdi, which fears God, sirdi, kas bīstās Dievu, and knows it, passed him by. Whatever hurt me, that has passed God as well. What hurt me, that hurt me.
He experienced the same. Pardon? He experienced the same. No. No, it's not because he experienced it, but because he allowed it to happen. Jā. Tātad Dievs atļāva tam notikties. And he allowed it to happen for a certain purpose. Viņš atļāva to ar noteiktu mērķi notikt. And so I learned to forgive. Un tādā veidā es mācos piedot cilvēkam. And let cleanse my life, my heart. Un atļauju šķīstīt savu sirdi un savu dzīvi. From grief, from unforgiveness. Atbrīvot to no nepiedošanas, no sarūktinājuma. So that he can welcome me. Tā, lai viņš var laipni ielūgt mani. But also be a witness of his work in me. Of God's work in me. Un tādā veidā arī, lai es varētu būt liecinieks Dieva darbam manā dzīvē. So that other people see the Lord. Tā, lai citi cilvēki arī varētu redzēt to kungu. And that's what I wish you. Un tas arī ir tas, ko jums novēlu. Work in your midst. Lai Dievs darbojās arī jūsu vidū. And if things which are a bit of strange happen to you, Un ja ir kāds lietas, kas kā jums neparastas notiekās, that you seek the Lord. lai jūs varat meklēt Dievu, to kungu. Try to understand what he wants to tell you. Lai jūs censtos saprast to, ko Dievs vēlas pateikt ar to. That you understand it's his work in you. Ka tas ir viņa darbs jūsos. And if we want to pour out our life before him, put that into his hands. Un lai mēs atļaujam šīs lietas ielikt Dieva rokās. If you've done it wholeheartedly, Ja mēs esam to darījuši no visas sirds, you can be certain jūs varat būt droši, strange things will happen. Arī neparastas lietas notiksies. First of all, things will happen which are very unpleasant. Lietas, kuras man neliksies ļoti patīkamas. That's not because God wants to hurt you, Tas nav tāpēc, ka Dievam būtu kāda patika mūs ievainot, but because he wants to glorify his name through your life. bet tas ir tāpēc, ka viņš grib pagodināt savu vārdu caur tavu dzīvi. And that's my concluding words as we read in one of the devotions the other day. Vienu dienu mēs lasījām ikdienas lasījumā, Ozolnieka ikdienas lasījumā, to become a wine, the grapes have to be pressed. Mēs lasījām tādas domas, ka, lai kļūtu par vīnogu sulu vai par vīnu, tām vīnogām ir jātiek saspiestām. Nav iespējams dzert vīnogas. So they have to be pressed. Tām vīnogām jātiek saspiestām. And that's what God wants to do with his children as well. Un tas ir tas, ko viņš grib darīt arī ar saviem bērniem. He wants to make a wine which is tasty. Viņš grib darīt vīnu, kas ir garšīgs. Not sour or bitter. Nevis rūgtu, nevis skābu. But sweet, so that other people become thirsty for this work of the Lord. Bet lai tas būtu salds un lai citiem cilvēkiem būtu, lai citi cilvēki slāptu pēc tā Dieva darba. But I have to allow the Lord to squeeze me between the thumb and the finger. Bet mums ir jāatļauj, lai Dievs mūs saspiež starp īkšķi un pirkstiem. It's not pleasant. Tas var būt nepatīkami. It will hurt. Tas var būt sāpēs. The healing balm of the Lord Bet Dieva dziedinošais balzāms, is so good, it heals very good. viņš ir tik labs, ka viņš dziedina šos ievainojumus. May the Lord bless you. Lai Dievs svētī jūs.